كسر فلدوس فلدوس يا عماد.
putovā pie bija smalks iekšā tev. Te tev putovā pie bija smalks iekšā. Man ir pavūks, kas atpakaļ? Tiek tu pavūks atpakaļ? Vai ne? Nē, vēl? Uz augšu prasās viņas celt, no. Tev šitai voja jābrauc. Šitā iegriez. A tu viņš neizgriez, tas ir ne? Nē. Es domāju, ka ne. Jā, kurā te ne, vai kur rolāri ir rauk. Šitā vēl taisnīt ar šito koku un šitā, vo. Jā. Vai tā to pusi kokam. Pani, virsū!
Viņš jau vēl reiz vajag.
pašu. Davai! Kameras gaida, davai! Давай! Япончик, прости!